Sekundi ilga iesnaušanās var izrādīties liktenīga, ja šajā brīdī vadāt auto. Tādēļ pēc kārtīgi nosinētiem svētkiem pie stūras jāsēž labi atspirgušam. Tomēr nereti cilvēks pats nespēja izvērtēt savu nogurumu pakāpi. Tādēļ šajās dienās dažviet Latvijā atkal iespējams noteikt savu iemikšanas risku. No šodien pārbaudītajiem 11 cilvēkiem vienam konstatēja paaugstinātu aizmigšanas risku, bet trim ļoti augstu nogurumu. No vienas dienas rezultātiem secinājums izdarīt ir pāragri, bet kāda ir patiesā aina, sina stāstīt kolēģi Līva Raukvargere. Pēc svētku pirmdiena ar patīkamiem un drošai braukšanai piemērotiem laikapstākļiem īpaši nelutina. Satiksmi apdraud ne tikai dzērumu neizgulējuši šoferīši, bet arī gluži vienkārši noguruši autovadītāji. Tāpēc šodien ogrē katram iespējams pārbaudīt savu nogurumu pakāpi un pārliecināties, vai tālākais ceļš ir drošs. Pēc nojāņotas nakts vai vairākām negulētām pēc kārtas, risks aizmigt pie stūras krietni paaugstinās. Jāsaka, ka lielāka problēma ir nevis dažu stundu nepagulēšanai vienas nakts laikā, lielāka problēma tā ir hroniska, regulāra neizgulēšanās. Līdzšinējie pētījumi parādījuši, ka trešā daļa autovadītāju riskē aizmigt pie stūras, bet katram devītajam šis risks ir pat ļoti augsts. Turklāt šoferi paši nereti savas spējas palikt nomodā vērtē augstāk nekā ir patiesībā. Objektīvi iemikšanas risku spēja noteikt šī aparatūra, ar kuru pētnieki pārbauda šoferus dažādās Latvijas vietās. Metodas princips ir pilnīgā tumsā, infrasarkanos tur gaismā tiek skanēt zīlīti un pēc noteiktām zīlītes maiņām var noteikt smadziņu vajadzību pēc miega. Mūsu uzrunātie autovadītāji saka, ka pēc jāņošanas nedēļas nogalē pagūši gan atpūsties, lai šodien droši dotos ceļā. Nogurums nav, ne, es esmu ļoti labi izgulējies, atpūties un tā. Vai ir kādreiz nācies braukt, kad ir nogurums un ko jūs darat tādās situācijās? Nu, gadās regulāri diezgan pēc darba. Un tad skaļu mūzika, lokas vaļā un tā. Kāpj ārā no mašīnas, skrien ap mašīnu. Nu, ir gadījies, bet nu, iedzer kafiju, izlok kājas, izstaigājās un apstājies ceļa malā un skaitībā. Tas, jūsprāt, ir liels draudz satiksmei braukt nogrušanu? Nu jā, nu, ir nācies pašam iemikt. Nu tā, ka jūt, ka miegs iet, nu, protams, ka ir liels. Apstājies ceļa malā, padaļ kāds 15 minūtes, tad brauc tālāk. Un cik bieži jums tā ir? Nu, reti, parasti nebrauc, kad nogars esmu. Gvido metodi par labāko atzīst arī speciālists. Uz kafiju, skaļu mūziku un caurvēju nevarot paļauties. Būtu pareizākais rīzības modelis šāds – likt mašīnu tomēr malā, kaut kādā drošā vietā, piemēram benzīna tankā, un pasnaust mašīnā 15-20 minūtes. Ir svarīgi daži knifiņi, ir svarīgi negulēt ilgāk par šīm 20 minūtēm, tāpēc būtu jāliek mobilā telefona modinātājs, un pēc šīm 20 minūtēm varētu celties augšā. Būs grūti, protams, bet pēc dažu minūšu izkustēšanās ārpus mašīnas jau paliks vieglāk un tad varētu braukt tālāk. Būtu arī pilnīgi nepareizi varonīgi mēģināt tikt līdz 20 vai 30 km tālam mērķim, kaut arī liekas, ka tas šķiet gana tuvu, jo nekad nevar būt drošs, kurā brīdī miegs ņems virsroku. Nogurma noteikšanas iespēju rīko CSDD kopā ar Rīgas Stradiņu universitāti. Līva Raukvergere, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.